Čau visiem! Neatkarīgi no tā, tu esi mājamatnieks vai profesionāls meistars, ikdienā darbojoties, vairāk vai mazāk, tomēr tavā darba vietā veidojās putekļi. Vai nu tie ir kokapstrādes putekļi, varbūt tie ir kaut kādi metāla apstrādes putekļi, bet putekļi jebkurā gadījumā ir. Tad variants ir vai nu kaut kāds akumulātoru pūtējs, ar ko tu notīri savu darba vietu, vai instrumentu kastes, vai arī kaut kāds kompresors. Pēdējā laikā es priekš sevis esmu sapratis, ka manā darbnīcā šis te kompresors putekļu nopūšanai īsti nedara, tāpēc, kad sanāk, kad es tos putekļus dzenāju no viena stūra uz otru, plus es viņus ieelpoju, ja es virsmas tīru ar nopūšanas metodi. Nākamais solis, jebkurā gadījumā man tie putekļi ir pēc tam jāsaslauk, tad, kad jau viņi ir nosēdušies. Un it sevišķi, ja es daudz frēzēju, zāģēju un veicu vairākas operācijas, pamatā kaut kādas tur ledu iefrēzēšanas, virtuves virsmas apstrādes tā tālāk, tie putekļi veidojās vēl vairāk. Un ikdienā es strādāju ļoti daudz ar putekļu sūcēju. Tad nu es nonācu līdz slēdzienam, ka man vajag šo te putekļu separātoru, jeb to saucamo ciklonu. Jo nereti gadījās tā, ka manam Festool CTL MIDI putekļsūcēju maiss principā man gāja kaut kādas 2 dienas. Viņš ir pilns, jāmet ārā, jāliek iekšā jauns. Ok, es zinu, ka daudzi to maisu izkrata un lieto viņu vēlreiz. Es esmu tā darījis, bet jāatzīst, jebkurā gadījumā, cik jūs rūpīgi izkratītu šo te maisu, viņa porās jebkurā gadījumā jau ir iekšā putekļi, un tad, kad jūs ieslēdzat putekļsūcēju, var dzirdēt, ka tomēr putekļsūcējs strādā slodzē, un man tādu pārbaudījumu maniem instrumentiem nav vajadzīgi. Tāpēc es izlēmu iegādāties putekļu separātoru, jeb tā saucamo ciklonu. Skatījos visādus variantus, domāju, ok, priekš darbnīcas es varētu paņemt tur pasūtīt, piemēram, AliExpress ciklonu, pēc tam pielikt spaini, apakšā spainim ritentiņus un tā tālāk, tā tālāk. Tas bija kā variants. Bet tad es atklāju ļoti fantastisku lietu. Izrādās, ka uzņēmuma DeWalt ir ļoti vienkāršs, pa ļoti pieņemamu cenu gatavs kvalitatīvs izstrādājums, kuru jūs varat savietot ar savu darbnīcas putekļsūcēju. Ir pieejami 2 varianti. Šis ir 23 litru ietilpības tvērtni, ir arī ar 38 litru ietilpības tvērtni. Pamatā gan lielajiem, gan maziem šis ciklons ir identisks, atšķirās tikai pat tvērtnes tilpums. Tad, nu lūk, šāds izskatās iepakojums, pilnīgi jauns. Šobrīd, kā senukajā ir akcija, maksā 69 eiro ar PVN. Pareiķinot visu kopā, pats separātors atsevišķi, ja es viņu nopērku kaut kādā aļikā, viņš tur maksā ar visu sūtīšanu aptuveni ap 27–30 eiro. Pareiķinam vēl spaini, pareiķinam ritenīšus, platformu, darbu, vēl savienojumu šļūtenes, un beigās iznāk gandrīz tas pats, ja nevien dārgāk. Tāpēc es izlēmu iegādāties šo te, un jāsaka, ka šis te ir viens no tādiem spontānākajiem pirkumiem. Burtiski vakarā pastījos, jā, pastījos parametrus, un šodien jau iegādājos. Attaisīsim vaļā. Un, kā saka, pastīsimies, kas tur ir iekšā komplektācijā. Komplektācijā ir instrukcija. Jāsaka, ka DeWaltam viens no tādiem mīnusiem, ja varētu teikt, kad ir diezgan grūti atrast vispār tehnisko specifikāciju, un ja viņa ir, tad viņa jau ir ar imperiālajām mērvienībām, visādām colām un tā tālāk ir jāpārēķina. Nu, estība nedaudz čakarīga. Bet, kā saka, grūtības tikai norūda. Lūk, gatavs, ļoti simpātisks spainīts. Nekas pašam tur, kā saka, nav jāizgudro un jāķīmiķo. Gatavs risinājums. Attaisam vaļā. Iekšā ir savienojuma šļūteni, kas savienot, ar ko separātoru savienot ar putekļsūcēju. Pats šis te atdalītājs. 4 ritenīši. Ja jums nav vajadzība, jūs varat neizmantot, jūs jau varat uzlikt uz kaut kādas platformas, vai arī tad, ja viņš jums ir stacionāri novietots. Ja nē, jūs mierīgi varat paņemt šim spainim un šos riteņus ļoti vienkārši uzmontēt.
ieliekam tādās kā sēžās iekšā. 1, 2, 3. Un, lai tie ritentiņi transportēšanas brīdī jums nekrīt ārā, ja nu jūs domājat tomēr ņemt arī līdzi viņu uz savu objektu kādu, komplektā nāk 4 skrūvītes, ar kuru jūs nosfiksējat šos riteņus pie šīs te tvertnes. Jāsaka, ka ritenīši paši pa sevim ir gumijoti, viegli grozāmi, bet nav neviens ritenīts ar bremzi. Nu, man šajā gadījumā tas īpaši netraucē. Tālāk ņemam šo te atdalītāju, kuram jau ir blīvējums. Un vākā ir arī fiksācijas vietas, kas jums ļauj šo atdalītāju novietot praktiski vienā stāvoklī attiecībā šajā vākā. Un komplektā nāk līdzi vēl skrūvītes, ar kuru palīdzību pieskrūvēsim šo te atdalītāju pie vāka. Kopā 6 skrūvas. Ņemam instrumentu. Nu, lūk, atdalītājs ir gatavs darbam. Atliek tikai savietot ar jūsu puteksūcēju. Pie reizes arī notestēsim. Tā, pirms ierozetēsim. Tā, elektrība ir pievienota. Izņemam ārā sūkšanas šļūteni un mēģinām savietot ar Festool oriģinālo līgzdumu. Jā, izstāsta, ka laikam neies, jo izmērs šādi te trubas ļoti labi savietojās, bet šis te ārējais diametrs tomēr atšķirās. Bet tā nav liela bēda. Tūlīt mēs ar to tiksim galā. Paņemšu melno izolācijas lentu un vienam galam nedaudz uztīšu, lai viņš ir nedaudz rasnāks. Jo abi gali šai šļūtenei ir identiski. Liekam iekšā. Liekas, ka sēž tīri labi. Pat var aiztaisīt ciet. Savietojam separātoru. Savukārt šeit mana esošā puteksūcēja uzgals dara perfekti. Garām arī nekur nesūc. Ko es izdarīšu? Ja jau eksperimenti, tad eksperimenti. Izņemšu ārā maisu. Maiss ir nesen ievietots tīrs. Viss puteksūcēja tvertne ir tukša. Liekam virsū puteksūcēju. Noliekam viņu nedaudz malā. Reku man ir skaidu maisiņš. Izbērsim ārā. Un pamēģināsim, kā tas viss strādā. Nu ko, sasūc, viss ir tīri. Jāsaka, ka sūc ļoti labi. Ataisīsim vispirms, pastīsimies, kā izskatās puteksūcējā.
praktiski viss ir tīrs un perfekti. Nu, un tagad pastīsimies atdalītājā. Nu, lūk, viss spainis, visi gruži ir smuki šeit iekšā. Un, protams, ja jūs vēlaties, jūs šeit varat ielikt arī kādu plēves maisu, piemēram, atkritumu parasto maisu, un tad, kad jūs piesūcat pilnu šo tvertni, paņemat aiz maisa un ērti izņemat ārā. Droši vien, ka es tā arī darīšu nākošajās reizēs. Man būs ērtāk izvākt visus tos gružus ārā un izmest atkritumu konteineru. Paskat, šeit vākā sānos vēl ir tādas kā ausis, kurā jūs varat smuki nofiksēt esošos sūkšanas šļūteni. Nu ko, jāsaka, kad esmu ļoti apmierināts. Varētu pat pateikt, ka cenas un izpildījuma sabalansētība šeit ir visaugstākajā līmenī. Iekārta strādā labi, viss ir ar viņu kārtībā. Izskatās arī gana gaumīgi un simpātiski. Varat droši ņemt arī līdzi uz objektiem, kuros ir klienti. Kauns no tāda nebūs, nekā, piemēram, ja jūs pats kaut ko tur saķīmiķotu. Viss ir ar šo iekārtu kārtībā, bet ir nelielas nianses. Kā jau vairums lietās, arī šeit tāda ir. Un tā galvenā nianse, šī šļūtene, kas savieno atdalītāju ar puteksūcēju, nav antistatiska. Cik es te pasūcu, elektrostatika ir, bet ne tik liela. Tā kā principā iespējams, ka pat viss būs kārtībā. Tā kā, draugi, ja jums interesē šāda formāta video, kurā ir daudz plašāks apskats par kādu no iekārtām vai instrumentu, ierakstiet komentārā. Pārējie, kas skatījāt, spiežat laiku, tādējādi atbalstot šī kanāla rotāciju. Šis nav sponsorēts video. Šo iekārtu esmu iegādājies par saviem līdzekļiem, savai ikdienas lietošanai darbnīcā. Paldies, ka skatījāties, un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!